Re, viss ēters ir te! Svinīgā un vienlaikus sirsnīgā svētku atmosfērā šodien tika pasniegti valsts augstākie apbalvojumi. To saņēma izcils personības visdažādākajās jomās no visas Latvijas. 35 īpašiem cilvēkiem pasniegts 3 zvaigžņu ordenis, 24 viestura ordenis, bet 22 personas apbalvotas ar atzinības krūstu. Plašāk skatieties Zandas Ozols balodas reportāžā. Apbalvoti gan kultūras darbinieki, gan zinātnieki, gan militāri personas, gan pilsonisko iniciatīvu organizatori, ārsti, diplomāti, ārlietu dienestu un plašsaziņas līdzekļu darbinieki, kā arī cilvēki, kuri augsti profesionāli, īpaši pašaizliedzīgi un drosmīgi veicot savus pienākumus, parādot nozīmīgu pilsonisko drosmi un personisko klātbūtni, snieguši palīdzību Ukrainai, tās karavīriem un civiliedzīvotājiem, dokumentējuši un atspoguļojuši Ukrainas tautas cīņu par neatkarību un brīvību. Dārgie ordeņu saņēmēji, jūs raksturo pašaizliedzība, mēģtiecība, rūpes par latviešu tautu, par saviem līdzcilvēkiem un mīlestību pret Latvijas valsti. Ordeņi saņēmēja vidu arī žurnālisti, kuru drosmi dodoties uz kara zonām, tajā skaitā uz kara plosīto Ukrainu, ļāvusi sabiedrībai ieraudzīt patieso situāciju. Par 3 zvaigžņu ordeņa kavalieriem iecelti arī Latvijas televīzijas operators Ingus Graudiņš, kā arī žurnālisti Ina Strazdiņa un Kins Amoliņš. Godīgi sakot, es nejūtos varbūt tik ļoti viņu pelnījis, cik šis ordenis ir liels, atšķirība varbūt no Ginta, kurš ir vairāk pelnījis. Ingus mazliet pārspīlē. Protams, sajūta ir pacilājoša un iedvesmojoša strādāt un turpināt tālāk savu darbu, to, ko mēs darām visu Latvijas televīzijā. Un man arī prieks, ka mūs šobrīd filmē aiz kameras stāv jau esoša 3 zvaigžņu ordeņa kavalieris Aigars Kovaļevskis. Taču Strazdiņu ģimenei šie ir dubulti svētki. Par atzinības krusta komandi ir iecelta arī zinātniece kviešu selekcionāra Vija Strazdiņa. Tas ir tāds dubults apbalvojums, protams, un liels paldies arī Inai, kas man ir sagādājusi ne tikai tāds grūtus brīžus, ka man par viņu jāuztraucās un jākriņķējās, bet arī viņa man ir... Viņa man daudz prieka arī ir nesusi. Es šo ordeni uztveru kā balvu visiem žurnālistiem, ja mēs jau visi esam bijuši iesaistīti, atspoguļojot karu Ukrainā. Bet man ir milzīgs prieks tiešām par manu māmu šokar, jo viņa ir tik ilgi strādājusi un būtībā visu savu mūžu veltījusi zinātnei. Un tāpēc šis ir ļoti, ļoti aizkustinošs un es esmu ļoti, ļoti pateicīga. Valsts apbalvojumi piešķirti cilvēkiem, kuri to nopelnījuši ar savu godprātīgo nozīmīgo darbu, aktīvo pilsonisko nostāju un uzticīgu kalpošanu Latvijai. Paldies baznīcai, paldies Latvijas tautai un īpaši latgaļīšiem, kuri turp ir ūbežas arī sorgoja un lildzās un siltu visiem sveicīnas no visas sirds. Paldies. Strādājot pie tā radošā darba, es parasti negaidu apbalvojumus, protams, bet mani tiešām, es esmu ļoti aizkustināts un pagodināts, kad ir acīm redzot cilvēki, kas ir ierosinājuši šo balvu, un paldies kapitulam un prezidentam par šīs balvas saņemšanu, milzīgs gods. Savukārt pērn piešķirto 3 zvaigžņu ordeni šodien svinīgā ceremonijā saņēmis izcilais baletdejotājs Mihails Barišņikovs. Viņš iecelts par 3 zvaigžņu ordeņa komandieri un savu pateicības runu viņš teica latviski. Mana sirds ir Rīgā, Latvijā, mužīgi. Paldies jums visiem, paldies prezidentu. Zandozo balodē Garskovaļevskis, Latvijas televīzija.